Čau visiem! Daudz uzdod jautājumus veikalā, arī pie upes satiekot. Kādu tu izmanto mezglu, kur savienot fluokarbonu ar pīto? Nu tad skatāmies. Šis ir mans mezgls, kuru es vienmēr izmantoju. Ņemam fluokarbonu pavadas materiālu, uztaisam vienu mezgliņu, bet izvelkam vēl vienreiz cauri. Ja mums sanāks tas pats mezgliņš, tikai dubult izvilkt cauri. Turam, ņemam pīto auklu, izvelkam cauri un 14 reizes aptinām ap fluokarbonu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pieturam un atpakaļ 7 reizes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Un izvelkam atpakaļ caur to mezgliņu, kur mēs ievilkām iekšā. Citreiz tā sanāk. Uz kameru, protams, pie upes tas ir daudz ātrāk. Izvelkam. Un tagad mēs paņemam un to fluokarboniņu šādi te savalkam un skatāmies, kas notiek ar mezglu. Protams, saslapinam, bet tā ideja ir šāda. Mēs smuki savalkam. Redzat, sanācis tāds konus mezgliņš. Viņš skaisti savalkās. Un šeit arī mums nāk talkā šķiltavas, kas būs pēc tam nogriežam burtiski ar pašu mezgliņu pīto auklas galiņu un atstājam kaut kādu 1,5 milimetru fluokarbonu. Šādu te. Un paņemam vienkārši viņu piededzinam un uztaisam tādu sēnīti. Tā ir tāda drošība, kas nekad neļaus pītajai auklai izslīdēt ārā no tā mezgla. Šāds te smuks konus mezgls, kuru var vilkt iekšā riņķos. Un nākošajā video mēs pastāstīsim, kāpēc ir jāizmanto šādi fluokarbonu mezgli, nevis fluokarbonu pavada ar griezuli.